Vēl viena tēma par arklu, par ko ir tā maz zemnieku runā, ir vērstuvju piemērotība augsnei. Šīs, piemēram, ir kūni paredzētas vieglām augsnēm. Stīpas ir tādas platas un ar tādu tā kā sfērisku, vairāk tādu formu, tādu. Un tūlīt aiziešu pie otra arkla. Un šim ir, respektīvi, šitam būs laikam tas saucamā cilindriskā forma, ka viņš tāds apaļš. Respektīvi, tā nebija sfērisks, ko es gribēju teikt, skrūves, ka tām platām strīpām. Šitās vērstuvs ir vairāk piemērots tādām, teiksim, smagākām augsnēm, mitrām augsnēm arī. Vieglās un mitrās augsnēs pavasarī, rudenī viņas ar tīri labi griež riņķi un strādā. Bet šogad sausumā bija tā nevisai labi ar šīm vērstuvēm, jo sausajā laikā vieglajās augsnēs viņš tā kā maisīja. Tā augsne negriezās riņķī, respektīvi viņš tā kā jauca ļoti daudz nezāļu sakņu pa virsu palika un tas rezultāts nebija tik labs, kā gribētos. Vasaras sarumā viss aizauga ar diezgan ātri ar nezālēm. Turpināsim pie saucamās skrūves formas vērstuvēm. Pārsvarā jau, kad runā, tad izvēlās vienkārši ārdu vērstuvs vai pilnās vērstuvs, bet viņas tiešām ir daudz un dažādas. Arī atkarībā no aršanas dziļumiem. Tā cilindriskie pārsvarā ir dziļākai aršanai, tur no 20 līdz 30 centimetriem. Šitās ir ja nemaldos, no 15 līdz 25 centimetri. Pēc visiem parametriem viņām vajadzētu strādāt daudz labāk manās vieglajās augsnēs. Vēl viena lieta, ko es vēl neesmu līdz galam sapratis un atkodas, ir priekšlobītāji. Es īsti zinu, kā viņas regulēt, ne kādus teorētiski viņas vajadzētu. Paņēmu tos pašus saucamos universālos priekšlobītājus. Līdz šim viņi strādāja labi. Tā kā lielākoties nebija nekāda iebilduma pret viņiem. Bet noteikti, ka kaut kādos specifiskos apstākļos gan jau, ka viņu var pieregulēt un pārtaisīt labāk. Vienīgais, ko es jāsaka, tā kā esmu pārregulējis arī vecajam arklam, ir priekšlobītāja dziļums. Kūnam tas ir darba dziļums, ir priekšlobītājs jānoregulē darba dziļumā, tas ir respektīvi no šitās vietas līdz augšā līdz lemesim ir jābūt tam darba dziļumam. Te izskatās, ka te ir tā kā pat daudz, ka viņš būs jālaiž uz leju. Šis ir tā kā jau kaut kādi 30 centimetri, tā kā aptuveni. Bet, priekšlobītājiem ir arī pozīcija, kā viņš, teiksim, cik viņš tālu ir uz neārto vai kā otrādāk. Arī to var regulēt, piemēram, ar šo skrūvi un otrā pusē tā regulējās
Ir pat citiem modeļiem, ka pat leņķis tam priekšlabītājiem vai šitā vai tā viņi pat var grozīt. Tas viss kopumā veido to darba rezultātu. Tas kārums līdzens nevienmēr nozīmē, kad kārums ir labi izdevies, jo, ja tev nezāles mētājās pa virs, nevis ir apakšā aprakts, tad jau nav īsti jēgas art, vai ne?